Svetlana Fadejeva, notikums pingvīnijā, tulkojusi pasaku feja. Pirmā nodaļa, kurā pingvīns strīdas ar gudro pingvīnu Asimu un cenšas iemācīties lidot. Antarktīdas krastā, kur ziemā salas pelgoņā temperatūra dažkārt noslīd zem 60 grādiem, atrodas apbrīnojamā pingvīnijas valsts. Tie, kas šeit bijuši, zina, ka dzīve pingvīnijā ir māģiska un neatkārtojama, bet tajā pašā laikā skarba un pat bīstama. Līdz ar rīta iestāšanos mūžīgais sasalums, kas visu dzīvo pārklāja ar tūkstošgadu ledājiem, pārvēršas līdz ar pirmajiem saules stāriem, dāvājot dzīvību jaunai dienai. Tajā zemē dzīvo mazais pingvī. Visiem zināms, ka šis pingvīniņš ir ļoti nemierīgs un nerātns, un viņa mātei, pingvinārijai, nav ne nakts miera, ne atpūtas, cenšoties izsekot mazajam nerātnim. Bet vai tad viņam izsekosi? Tik līdz mamma nedaudz novēršas, tā pingvī jau ir nozudis. Vēl viens mirklis un rau, viņš parādās starp neveikliem tumšiem kamoliņiem, kas traucas lejā pa ledus slitkalniņiem, grūstoties, notriecot viens otru un kūleņojot mīkstajās sniega kupenās. Parasti pingvīniņi no saviem vecākiem neatkāpjas ne soli. Tētis un mamma māca viņiem nirt no kalniņiem un dreifējošiem ledus gabaliem. Rāda, kā ķert zīvis, seklajos ūdeņos. Paskaidro, kur drīkst peldēties un kur ne. Katru dienu pingvīniņi dodas uz skolu, kuru viņiem jau sen atvēra vecais karaliskais pingvīns Pingvinasimus. Viņa nodarbībās var uzzināt ļoti svarīgas lietas. Piemēram, kā uzvesties jūrā, kā pareizi medīt, kā izglābties no plēsējiem. Kur tik nav bijis Pingvinasimus savas dzīves laikā? Klīst baumas, ka viņš pat bijis Ziemeļpolā. Tāpēc nevelti viņš tiek uzskatīts par pieredzējušāko un gudrāko pingvīnijā. Runājot par pingvī, viņš ir sapņotājs un tajā pašā laikā ārkārtīgi zinātkārs pingvīniņš. Stundās viņš parasti vai nu skatās ārā pa logu, domājot savas domas, vai arī uzdot milzum daudz jautājumus, starp kuriem ir arī tik sarežģīti jautājumi, kas iedzen strupceļā pat pašu skolotāju. Piemēram, no kurienes radās Antarktīda? Un kāpēc to tā sauc? Cik stari ir saulītei? Kāpēc naktī gribās gulēt, bet dienā skriet un draiskoties? Reiz mūsu pingvīniņš uzdeva jautājumu skolotājam. Saki man, Pingvinasimus, vai es varēšu lidot, kad izaugšu liels? Piemēram, no tās tur klints. Skat, ko sagribējis, Pingvinasimus iesmējās. Nē, mans draugs, pingvīni diemžēl nelido. Nu kā tad tā? Tu taču nereiz vien esi teicis, ka mēs esam putni, ka mums tāpat kā visiem putniem ir spārni un aste. Tak teici tā! Pareizi, mēs esam putni, Pingvinasimus nopūtās, bet mēs esam vienīgie putni, kas prot peldēt, bet neprot lidot. Mēs esam ūdens putni. Spārni un aste mums nepieciešami tieši tāpēc, lai būtu ērtāk peldēties un ķert zīvis. Peldēt, mans draugs, nevis lidot. Tāpēc mūsu spārni vairāk līdzinās spurām. Bet tāpat tie ir spārni, iebilda pingvī un pat uzsita ar spārniņu pa solu. Nē, Pingvinasimus,
ja mums ir doti spārni, tātad mēs varam lidot. Vai tad mēs esam sliktāki par kājām un gārgalēm? Viņas arī ķer zīvis, bet viņas taču lido, un es arī varu lidot, un tagad es jums to pierādīšu. Vecais pingvīns gribēja sākt kaut ko skaidrot, bet pingvī vairs nebija klasē. Viņš, ko kājas nes, skrēja uz augsto ledus kalnu. Pingvīniņam tā gribējās nekavējoties pierādīt visiem, ja tev ir spārni, tad tu vari lidot. Ak, kā dažreiz gribās palidot, šķiet, varētu atdot visu, kas dārgāks par vienu lidojuma minūti. Tādas jūtas pārņēma pingvī tajā brīdī, bet par to, ka viņš varēs pacelties spārnos, viņš pat nešaubījās. Un lūk, kas no tā iznāca. Uzkāpis ledainajā klints virsotnē, pingvī ieskrējās un iepleta savus spārniņus, kuriem vajadzēja viņu pacelt debesīs, bet pēkšņi viņš paklupa, nokrita uz vēderiņa un aizslīdēja pa gludo ledu. Nekas, izlēma pingvī, tāpat labāk sātrums iznāks. Tuvojoties klints malai, mūsu pingvīniņš papildus izplestajiem spārniņiem sāka kustināt pleznas, acīm redzot, lai atgrūstos no ledus un uzlidotu debesīs, kā to dara kaijas. Bet, ak, šausmas, neizdevās pingvī pacelties debesīs. Par šausmām tiem, kas viņu vēroja, pingvīniņš kā akmens nokrita zemē. Otrā nodaļa, kurā pingvī iedomājas sevi par īstu varoni un apsola Penočkai dabūt jūras zvaigzni no okeāna dzelmes. Nerāt no pingvīniņu izklāpa brīnums, pareizāk sakot, milzīgs sniegavīrs, kuru viņa klases biedri cēla starbrīdī. Tieši viņam uzkrita pingvī, un tagad viņa rozā plezniņas rēgojās ārā no sniegavīra. Tās pakustējās vienreiz, otreiz, un tad sniegavīrs izjuka, un no viņa paliekām izlīda neskarts, bet šausmīgi drūms pingvī. Viņš nopurinājās, paskatījās uz kalna virsotni, no kuras tikko bija nokritis, un smagi nopūtās. Jā, ar lidojumu nekas nesanāca. Pingvinasimam, kā vienmēr, bija taisnība. Nākamās divas dienas pingvī mierīgi sēdēja stundās, uzmanīgi klausīdamies skolotāja paskaidrojumos un pat kaut ko pierakstīja. Viņš neuzdeva nevienu jautājumu un pat nemirkli nenovērsa uzmanību. Tādu centīgumu nekad agrāk viņš nebija izrādījis. Šoreiz pingvinasimus brīdināja pingvīniņus par plēsējiem, kas tiem draud ūdenī un uz sauszemes, paskaidroja, kā tie izskatās un kā pareiz rīkoties, satiekoties ar tiem. Pēc tam bija geogrāfija, kas pingvī patika vairāk nekā jebkura cita zinātne. Ar aizturētu elpu viņš tvēra katru pingvinasimusa vārdu, kurš stāstīja par tālām un nezināmām zemēm, par ceļotājiem un kuģu avārijām, par nogrimušiem dārgumiem un neaprakstāmām bagātībām, par visu to, ko sevī slēpa ūdens dzīles. Pingvī klausījās un iedomājās sevi kā īstu varoni, kurš nolaižas jūras dzelmē, cīnās ar neskaitāmiem ienaidniekiem un tad ar uzvaru atgriežas mājās, kur viņu gaida skaista princese. Jā, mūsu mazā pingvīniņa iztēle darbojās nepajokam, un tad vajadzēja tam tā notikt.
Viņa acis pēkšņi sastapās ar pretī sēdošo skaistuli Pēnočku. Viņa paskatījās uz viņu vērīgi, kaut kā īpaši vērīgi. Tas ļoti samulsināja pingvīnu. Un aiz apmulsuma viņš noteica. Pēnočka, ja gribi, es tev no okeāna dzelmes iznesīšu visskaistāko jūras zvaigzni. Pēnočka neko tādu nebija gaidījusi dzirdēt un nosarka. Viņa jau sen patika pingvī, taču viņš viņas priekšā izturējās tik dīvaini un dažreiz pat smieklīgi, ka viņi nekad nesarunājās, bet tikai reizēm uzmeta viens otram skatienu. Vari neko neatbildēt, teica pingvī, bet jau šodien pēc nodarbībām es tev dabūšu visskaistāko zvaigzni, pie tam no pašas dzelmes. Pingvī to pateica tik stingri un nelokāmi, ka Pēnočka viņam uzreiz noticēja. Labi, vai es varu iet ar tevi? Viņa jautāja. Nu tā, katram gadījumam. Protams, ka vari, ne bez prieka, atbildēja pingvī. Un pēc stundām viņi devās uz okeānu. Laika apstākļi sāka pasliktināties. Ja no rīta bija mierīgs un saulains, tad tagad sacēlās vējš, un debesis sāka apmākties, kas nevēstīja neko labu. Un Pēnočka vairs nepriecājās, ka piekrita pingvī priekšlikumam. Viņa sāka uztraukties. Pingvī, viņa noraizējusies, teica, paskaties, kāds vējš, varbūt šodien nevajag nirt. Kas vēl nebūs? Pingvī iespurdzās. Mani vējš neuztrauc. Bet tu taču nekad iepriekš neesi nīris tik dziļi, turpināja Pēnočka, it īpaši šādos laikapstākļos. Vai tev nav bail? Īsti varoņi ne no kā nebaidās, drosmīgi noteica pingvī, un ko gan citu viņš varēja atbildēt dāmas klātbūtnē. Pingvī, atliksim to uz rītdienu, palūdza Pēnočka, vai dzirdi kā krakšs ledus gabali, man bail. Pēnočka, mierīgi atbildēja pingvī, pēc pusstundas tu jau turēsi rokās tādu pasaules brīnumu, kuru tikai tu varēsi pārspēt skaistumā. Pēc šiem vārdiem Pēnočka iedomājās, kā viņa rīt ieradīsies skolā un uz viņas sniegbaltā kakla, rotāsies spoža jūras zvaigzne. Ah, kā viņu visi apskaudīs! Drīz vien viņi stāvēja krastā pie ledus kalna. Okeāns bija manāmi nemierīgs, gar krastu bija atklāta nemierīga ūdens josla, un nedaudz tālāk bija sakrājušies milzīgi kustīgi ledus gabali. Sniegs uz tiem mirdzēja nedaudz naidīgi, it kā teiktu pingvīniņam, ka peldēties šajā vietā nav laba doma, bet atkāpties pingvī vairs nevarēja. Viņš teica, it kā viņam būtu liela pieredze. Es droši vien ieniršu šeit. Atceros, ka kartē redzēju, kaut kur tepat ir koraļu rifi. Ak, ja mūsu pingvī nodarbībās būtu bijis uzmanīgāks, ja viņš būtu mazāk novērsis uzmanību no mācībām, mazāk būtu skatījies pa logu un vairāk klausījies skolotājā. Tu neko nejauc, pingvī, Pēnočka uztraucās. Manuprāt, pingvināsimus mums teica ko citu. Es nekad neko nejaucu, pingvī atteica, un ar vārdiem es drīz, mazā lielībnieka divas sarkanās plezniņas, pazuda zem ūdens. Trešā nodaļa, kurā pingvī dodas meklēt koraļļu rifus un nirst vienā no bīstamākajām vietām pingvīnijas piekrastē. Jāsaka, ka pirms tam pingvī nekad nebija peldējis patstāvīgi un nīris netik. Viņam vienmēr līdz bija kāds no vecākiem, un ja tagad tuvumā atrastos kāds pieaugušais pingvīns, viņš nošausminātos
un acu mirklī izvilkta mūsu lielībnieku no ūdens, jo pingvī ienira vienā no bīstamākajām vietām, kāda pastāvēja pingvīnijas piekrastē. Pirmkārt, šeit pie ledus klints satikās divas spēcīgas pazemes straumes, un tāpēc ūdens dziļumā it kā vārījās un vienlaicīgi traucās uz visām pusēm, tā ka par peldēšanu šeit nevarēja būt ne runas. Un otrkārt, tieši šo vietu savām medībām izvēlējās jūras leopardu ģimene, briesmīgi plēsēji, par kuriem pingvinasimus runāja kā par ļaunākajiem pingvīnu ienaidniekiem. Bet pingvī, protams, neko no tā nezināja, un vispār, kā izrādījās, viņš daudz ko nezināja. Un kāpēc? Jo bieži vien stundās sapņoja, nevis klausījās pingvinasimā. Pirmajā brīdī pingvī ūdenī jutās lieliski. Viņš veikli kustināja pleznas un spārnus, nirstot arvien dziļāk un dziļāk. Ūdens bija pārsteidzoši dzidrs, nekādus rifus vēl nekur neredzēja, visapkārt tikai ūdens. Bet drīz ūdens sāka duļķoties, mutuļot un svaidīt pingvīniņu šurpu turpu. Un kā to saprast? Pingvī turpināja nirt, ziņkārīgi vērodams, līdz šim neredzētas ūdenzāles un zīvis, kas lēnām pacēlās viņam pretī un ar straujāstes kustību pazuda ūdens dzelmē. Cik skaista vieta, pingvī nodomāja, un kāpēc pieaugušie neļauj mums šeit peldēties? Zem ūdens laiks rit lēnāk. Pareizāk sakot, nevis lēnāk, bet kaut kā pavisam savādāk nekā virspusē. To vienkārši tā neizjūt, it īpaši, ja neesi pieradis. Pingvīniņa plaušas vēl bija vājas un nebija sagatavotas šādam dziļumam. Pēkšņi pingvī sajuta, ka viņam nav vairs ko elpot. Viņš ļoti nobijās, pagriezās un no visa spēka peldēja augšup. Viņš kaut kā izlēca virspusē, bet kad atvilka elpu un paskatījās apkārt, viņš vairs neredzēja ne pēnačku krastā, ne pašu krastu. Visapkārt bija viens vienīgs ledus, kurš berzējoties gabalam pret gabalu, skaļi čīkstēja. Ko darīt? Kur ir piekraste? Kurā virzienā peldēt? Nabaga sapņotājs pingvī, bet skolotājs taču stāstīja par straumēm, kuras var aizraut tevi tālu no tās vietas, kur tu ieniri. Un tā vietā, lai klausītos, tu līdinājies mākoņos. Cik reižu var tev atkārtot, ka nekādā gadījumā nedrīkst būt tik izklaidīgs stundās. Un lūk rezultāts. Krasts ir kaut kur tālu, tālu, zem tevis ir ledains ūdens bezdibenis, un apkārt ir dreifējoši ledus blāķi, no kuriem gandrīz neiespējami izkļūt. Pingvī mēģināja kliegt, bet vējš, kas pūta no sauszemes, aiznesa viņa saucienu okeānā. Ak, pingvī, pingvī, vai tev izdevās izglābties? Ceturtā nodaļa, kurā pingvī brīnumainā kārtā izdzīvo un uzdāvina Penočkai negaidītu dāvanu. Penočka saprata, ir noticis kas nelāks un skrēja pēc palīdzības. Pingvinasimus bija vēl skolā. Pingvī ienira pie koraļu rifiem netālu no ledus kalna, caur asarām noteica Penočka, un tā arī neuzpeldēja. Koraļu rifi? Pie mums Antarktīdā? Ak, šausmas! Pingvinasimus satvēra galvu. Koraļu rifi veidojas tikai siltos ūdeņos. Es taču jums par to stāstīju. Ak, bet tagad tam nav nozīmes. Galu galā tur pie ledus klints ir pazemes straumes. Viņu var aiznest okeānā. Drīz visa pingvīnu kolonija atradās pie ledus klints. Pūta caururbjoš ziemeļu vējš.
krita retas, dzelošas sniega pārslas. Pieredzējušākie pingvīni sapulcējās aplī un sāka apspriesties. Penačka šaudījās gar krastu, lūkodamās tālumā. Bet ko gan viņa tur varēja redzēt? Viens vienīgs ledus, nepārredzams, mēms ledus klājiens. Vecāko padome nolēma sadalīties grupās un peldēt dažādos virzienos. Pingvīniņu vajadzēja atrast pēc iespējas ātrāk, jo tuvojās krēsla. Turklāt virs ledus klints pazibēja plēsīgā milzu putna siluets, kas ir viens no ļaunākajiem pingvīniņu ienaidniekiem. Viņam ir ļoti laba redze, un ja viņš ieraudzīs vientuļo pingvī, mūsu pingvīniņam nepaveiksies. Ūdeni uzreiz metās vairākas pieaugušo pingvīnu grupas. Glābšanas operācija bija sākusies. Ledus gabals, uz kura pingvī uzkāpa, bija mass un trausls. Tas šūpojās zem viņa un grasījās, kur katru brīdi apgāsties. Ledainais vējš saldēja pingvīniņu. Viņš strīcēja no bailēm un augstuma un gandrīz vai raudāja. Un pēkšņi blakus viņa ledus gabalam no ūdens trokšņaini iznira plankumains saplacināts purns. Tas atvēra savu milzīgo muti un klikšķinot ar ilkņiem ienira ūdenī. Tas bija jūras leopārds, viens no šausmīgākajiem šo vietu plēsējiem. Pingvī viņu uzreiz atpazina no attēliem, ko pingvinasimus bija rādījis. Nu ir beigas, pazibēja doma pingvī galvā. Ar to piedzīvojumi nu ir galā. Un tad viņš atcerējās vienu ļoti svarīgu lietu, ko pingvinasimus slika visiem iemācīties no galvas. Kad palīdzību nav no kurienes gaidīt, jāguļ uz muguras, ar balto vēderu uz augšu un jāsaplūst ar sniegu. Ja paveicas, plēsējs var tevi nepamanīt. Un pingvī izplatās uz ledus ar vēderu uz augšu un sastinga. Viņš gandrīz pārstāja elpot. Ar atskaktiņu viņš vairākas reizes redzēja, kā iznirst jūras leopards. Taču, neredzot pingvīniņu, aizpeldēja prom. Tad pingvī ar šausmām pamanīja, ka virs viņa lēnām riņķo milzu putns. Bet putns arī viņu nepamanīja. Redz, cik labi viņš saplūda ar ledus gabalu. Grūti pateikt, cik ilgi pingvī gulēja tādā pozā, bet kad viena no glābēju grupām viņu atrada, viņš bija besamaņā un atjēdzās tikai krastā un uzreiz paprasīja – tagad jūs mani bārsiet, vai ne? Bet nē, mūsu pingvīniņu neviens nebāra. Jau tā viņam nācās tik daudz pārdzīvot. Kad viņš nākamajā dienā ieradās skolā, pirmais, ko viņš izdarīja, piegāja pie Penačkas un pasniedza viņai kaut ko mazu un spīdīgu. Penačka, viņš apmulsis teica, šis ir visskaistākais akmentiņš, kuru man izdevās atrast piekrastē. Tas būs tev jūras zvaigznes vietā, kuru es reiz tev sadabūšu. Paldies, Penačka čukstēja, pieņemot dāvanu. Viņa bija aizkustināta. Viņa bija tik aizkustināta, ka nēsāja to ap kaklu, nenovelkot, it kā tas būtu dārgākais dimants pasaulē.